Vienā jautā mirklī konstatējam, ka šķēršļu nav. Es varam vienkārši, kurā mirklī, katrs no mums, pateikt paldies. Es jārā. Ja? Un ir daudzi cilvēki, un tie, kurus es tev esot gaišos uzzīmēt, tam galviņām jājā, tie ir tie, kuri izgājuši ārā un iziet ar vien vairāk ārā no šīs sistēmas. Ja viņi saka, nē, es to negribu darīt, pie kam jūs redzat visos stāvos. Ja? Un tas ir sācies, manā uztverē, tas ir sācies pirms tiem pašiem 20 gadiem, vai ne, kad pavērās debesis bišķiņ visur visā pasaulē. Un tad cilvēki no visaugstākiem stāviem, no bankām, no slependienestiem, no pilsēņu žurnalisti un tā tālāk, viņi sākā plokā un zīmot. Un stāstīt par šo sistēmu, jo no kā mēs to visu zinām tikai no viņiem. Ja, no tiem insaideriem, kuri to ir piedzīvojuši paši, kuri faktiski ir piedalījušies tajā visā, ja, kā tas, kurš stāsta par visu, par to sistēmu, vai ne, kā visas valstis tiek parādos Kolumānas, ja, laikam ir tā Kolumāna grāmata, ja, kurš ir arī bijis tas, kurš, tas aģents, vai ne, kurš, kurināja visas tās revolūcijas visās Afrikā, un visur, jā, un štāsti vienkārši par tā metodē. Un daudz ir tādu, daudz vienkārši jūras, jā, un šodien tie, kuri interesējas, jā, materiāli ir pārgalvā, jā, es saku, šodien nezinu to, kas notiek pasaulē tikai kurlais vai mēmais, vai tas ir, vai aklais, vai, nu, galīgi, jā, cilvēks, kurš vēl tiešām čuči dzīvi, jā. To var zināt. Nu, lūk, bet kas te notiek, tie cilvēki iziet ārā, un faktiski, tas būtiskais, kas notiek, tas melnais mākonis jau ir tas, kas mums aizsedz visu patiesību, jā, kas aizsedz no mums īsto gudrību, jā, īstā gudrība aizstāv kaut tālā, ne, protams, tas nav stāvos domāts, jā, bet tas ir garīgajā pasaulē, kur pat tiešām ir, visa gudrība, kas mūsu pasaulē radījusi, kas viņu ir koncipējusi līdz pašam galam, līdz beigām, sākumu līdz beigām. Un nav nekur nekāda kļūda notikusi. Ja? Tas ir, to es varētu zināt, ja? Jo visu laiku, kad mēs paskatāmies, kas tam notiek, es dzirdu no visām pusēm, ja? Kaut kas aizgāja greizi. Baznīca mums piemānīja, citādi būtu viss kārtībā, vai tie tur svētdienās dienesti mums piemāna, citādi viss būs kārtībā. Jāiet atpakaļ tur, kur tātad tie māni ir notikuši, ja? Un tie ir lielie maldi. Tie ir lieli maldi, kuri stāv mums ceļā, jo viss ir tā, kā vajag. Vienīgi var teikt, ka mēs drusim kavējamies, mēs vienmēr kavējamies. Tas arī ir tas tā attīstības īpašība, jā, ka tie kārdinājumi, ka šie atsviņi vienmēr ir viena sola pa priekšu un piedāvā mums kārdinājumus, kuriem mēs vēl neesam nobrieduši. Ja? Un tāpēc mēs iekritām. Un mēs faktiski kādu reizi mēs esam bez vainas vainīgi, ja, it kā. Bet tad, kad mēs pamostamies, tad faktiski visas šīs vainas un visas šīs bēdas ir atceļams. Pie kā vienā vienīgā mirklī. Ja? Vienā vienīgā mirklī, kad es saku sev, ka ties, kurš tad par mani var valdīt? Es esmu cilvēks ar savu prātu, ar savu dvēseli, vai ne? Un man nav neviena kunga pāri mani, izņemot manis. Ja? Un es lemšu, kur es eju, ko es daru, kam es maksāju, ja? Un kā es sevi motivēju, teiksim. Ja? Un tieši cilvēki, ja, kuri ir atraduši, tā vienkārši sakot, atraduši sevi, atraduši savu vietu dzīvē, atraduši savu motivāciju, savus spējas, savus talantus, ja, atklājuši. Protams, sākumā ir grūti, ja, jo visas ceļš, izglītība un tā tālāk, viss ir iziets un viss jau ir sapresēts vai nu, kondicionētas, gan smadzenes, gan vēseli ir sažūs un tā tālāk pietiekam. Ja. Bet tomēr vienai tādai pārējais paaudzei droši vien, vai pāris vai trim paaudzei droši vien, tomēr jānomokās, jā, ar to savu mantību, un tad ir jāsāk galvenais, ir jāsāk audzināt jaunu paaudzi, tīri, mūdri, jā, nesamaitāti, bez tā ego, bez tā, bez
skalotām smadzenēm, jā, bet ar savējām. Jā. Tas ir vienīgais, kas var glābt, jā, bet mums tagad ir tātad, jātiek pāri tām. Lūk, un tad šie te cilvēci, viņi sāk komunicēt, vai ne, un viņi tad, kas tas svarīgākais, katrs no viņiem ar savu galviņu, ja, viņš ir pats savu piramīdu, viņš pieslēdzas pat taisno tam gaišam mākonim. Viņam tumšais mākonis vairs neeksistē. Ja arī eksistē, viņš viņu redz no malas, ja, bet viņš vairs nav pakļauts viņam. Jo pakļauts cilvēks ir tikai tik ilgi, kamēr viņš to neredz, kamēr viņš to nezina. Ja. Viņš ir pakļauts. Jā, viņš vienkārši gribot, negribot, savu viņu plūst tā, jā, tie instinkti vai net tiek izcelt un vispār vienāk un tā tālāk. Bet tas, kurš ir pats pieslēgts, jā, tas atrod tieši to savas gudri, to tās vispārējās gudrības devu, kas attiecas uz viņu. Jā, katram cilvēkam mēs neesam visu varenie, jā, katram ir savs uzdevums, sava vieta dzīvē, savs lauciņš tajā kopīgajā dzīvē, ja, kas viņam ir jākopi, lai visa dzīve būtu saskanīga, kārtīga, vai ne? Un tāpēc cilvēks, kas ir atradis to savu lauciņu, ja, viņam vienkārši nāk spēks, viņam nāk idejas, viņam nāk inspirācijas, viņš nevar glābties, ja, viņš nevar iemikt no tā, ka viņam nāk jaunas domas, jaunas idejas, vai ne, kā var cilvēciski, vai ne, sakārtot dzīvi. Un man jāsaka tā, ka, teiksim, gan Egonam, gan man, gan vēl vienam otram, kas tagad tajā laivā jau tā kā sēž, vai ne, ka viņam katram atsevišķi neatkarīgi no vienam no otra vispirms ir tāda šī savienošanās kaut kādā veidā, kaut kādā mērā notikusi, ja? Un tad ir tas, ka tie cilvēki, kuri to pievienojas, vai ne, viņi pēc tam atrod viens otru, viņi atrod, un tāpēc mēs par to runājām, lai tie, kuri, teicam, kuriem, nu, kuri ir vairāk mazāk nobrieduši tam, ja, kuri var to atzīt par patiesību, par to, kas, ka viņus tas aizkustina, ja, ka viņi tad arī var pievienoties. Ja, nē, tas ir arī saprotams, ja, jo katrs ir savā vietā, savā ceļa posmā, vai ne, un tad varbūt viņam ir cits uzdevums, viņam vēl kāds ceļa posms jāiziet, ja, bet tam ir jābūt skaidrībai, jo ļoti daudz cilvēku, daudzas grupas, kuras grib pēc iespējas vairāk apvienot, pēc iespējas vairāk sev pievilkt, vai ne tos cilvēkus, bet tas viss ir velti, jo tikko sākas iešana, tikko sākas darbs, tuvīt viss ir taču uz savu pusi. Ja? Ja sākumā netiek noskaidrots, kur mēs gribam iet. Jā, nē. Bet uzreiz pēc podziņām, jā, es trīsdarībā. Lai gan nē, devai to trīsdarību. Podziņš, pēc tam. Pēdējais. Jā, un tad ir tā ideja, jā, kas Rudolf Steinans ir piedāvājis jau pirms pirmā pasaules kara. Un es saku, jūs varat uzzināt, kas viņš ir no manas mājaslapas. Jā, es tagad nekstāšos, jo tas ir liels jautājums. Jā, bet tas ir cilvēks, kurš zināja, ko viņš runāja. Un viņš saka tā, ka šī sistēma, jā, šī piramidālā sistēma faktiski ir savu izdzīvojusi, bet kam sen jau. Jā. Viņa ir izdzīvojusi savu jau tādu pozitīvu savu lomu, ir izdzīvojusi jau pirms 2000 gadiem. Jā. Un tas, kas mums šodien ir tā piramidālā struktūra, tā visa ir absolūti degradējusi. Jā. Tā ir izvirtusi līdz pēdējām, viņa vairs nav nekalpo cilvēkam, viņa parazitē uz cilvēka, ja, uz cilvēka spēkiem, uz cilvēka smadzenēm un tā tālāk. Viņa ir tā, kas, nu, pēc tā slavenā teiciena, ja, ka viss labais nevietā un nelaikā ir īstenībā pārvērš par ļauno. Ja. Nav nekā ļaunā vienkārši tāpat un nekā labā tāpat, vienkārši katrā brīdī, katrā laikā ir savs labais, tas ir tas, kas var veicināt attīstību tālāk, un ir tas ļaunais, kurš vai nu ir atpalicis, ja nu kaut kurienas no pagātnes velkās līdzi, ja, un negrib pārveidoties, vai arī nāk no nākotnes pārstāvi, ja, tie ļaunumi, kuros mēs dzīvojam, un to ir divi. Ja, mēs vienmēr starp šiem diviem ļaunumiem esam, ja, konservatīsums un, nu, kā to saukt,
to, kas mums tāda praga kairino un sauc vismaz tā, tā nauda, vai ne, kuru mēs kompjuterizēšanu visas dzīves, ja, kur mēs īsti vēl nesaprotam un netiekam līdzi, ja, tas vienkārši tiek darīts, vai ne, un mēs tiekam vilkti, es saku, tā kā pie traka zirga asts piesieti, vai ne, tiekam vilkti vienkārši uz priekšu, ja, tas ir tas otrs, otra galība. Un tā pirmā ir tā, kas valk mums pagātnē. Mēs visu laiku gribam, mums vienmēr liekas, ka pagātnē jau ir bijis kaut kas labs, un mums tikai jāatgriežas atpakaļ pie senčiem, pie ulmiem, pie vēl kaut kur, ja, tad būs labi, ja, malgi viss ir, ja, viens gan otrs. Lūk, un Rūzenas tāda teica, ka ja mēs nepārstāsim ja, pielūgt šo elku, ja, šo viengabalaino valsti, šo piramīdu, ja, kur augšā obligāti sēž kādi, ja, mēs jau tagad varam redzēt, ja, ka it kā viņi ir pārstāvi, bet viņi pārstāvi to akci vai nepārstāvā. Ja, tikmēr mēs netiksim vispār piecilītiskas dzīves. Un tad viņš piedāvāja šo modeli, viņš teica, ka valstī ir jābūt trīsdaļīgam. Ja, tas ir tas burju vārdiņš. Ja. Valstī ir jābūt trīsdaļīgai. Nav jābūt vienam centram, valstī ir jābūt kā cilvēku organismam, ja, kas ir, kurā darbojas trīs pamatas sistēmas, vai ne? Teiksim, ritmiskā sistēma, ja, kurā ir elpošana, asins rite, ir nervu sistēma, kur pārstāvā tātad galvu pārstāv, un ir vilmaiņa sistēma, kur ieņem tātad vielas no dzīves, ja, pārstrādā un ļauj cilvēkiem, nu, iedarbina viņiem gribu, ja, teikt. Lūk, un visas šīs sistēmas, viņam nav ne viena centra, ja, no kura tas tiek vadīts. Katrai no sistēmām ir sava gudrība, pēc kuras savi principi, pēc kuriem viņi darbojas, un tad, ja katra tiek pie savas gudrības, ja, izpildīt to, tad mēs esam veseli, un sistēma darbojas harmoniski. Ja. Tikai tad, ja katra tiek pie savas teikšanas, ja, pie sava, darboties pēc saviem principiem, ja tagad galva sāktu, teiksim, vielmaiņai stāstīt, ja, mūsu kuņģim, ko, kā tur vispār, ja, jāgremo un tā tālāk, ja, un kuņģim nebūtu spēku pateikt ciet klusu, tu zini savu, ja, un es zinu savu, ja, tad, nu, iet jau arī, ja, iet jau arī reizi. Bet tieši tādēļ, ja, ka tās sistēmas tiek vienkārši sajauktas. Lūk, un arī sabiedrībā tā jābūt, ja, un viņš vienkārši skaidri pateica, ja, ka ir tās trīs sistēmas, trīs, pat, nu jā, sistēmas, varbūt, arī. Ja, te viņas ir uzzīmētas trīs atsevišķi, vai ne, principā tās ir tie trīs tīkli, kuri caurstrāvo viens otru. Ja, kuri caurstrāvo viens otru, tā kā tiešām nervu sistēma vai asins sistēma, ja, un arī to pilmaiņas sistēma. Un tās tad ir saimnieciskā dzīve, juridiskā dzīve, jeb tieši valsts, ja, politiskā dzīve un gara dzīve. Ja, un katram no šiem jomām ir savi principi, savi pamati, uz kuriem tām ir jādarbojas. Un te jūs redzat, ja, tos trīs skaistos ideālus, vai ne, no Franču revolūcijas laikiem, un kādēļ viņi nav varējuši tik īstenoti līdz šim, vai arī parādās ik pa laikam un par tiem tiek runāts, tikai tādēļ, kad atkal, ja padomā to paradoksālo domāšanu ieslēdz, ja, tad vienkārši ir skaidrs, ka šie trīs ideāli nav īstenojami kopā, ja, vienā viengabalainā valstī, ka tie ir tik dažādi, tik dažādas īpašības no cilvēka pieprasa, ja, ka tas nav iespējams, teiksim, garīgā brīvība vai ne, vai, ne, nu, apmēram, ja, tu var teikt, ja, saimnieciskā dzīvē, teiksim, sāktu, vai sāktu ir jau, brīvība vai nevaldītu, rodas brīvais tirgus, kur mēs pazīstam, ja, un ar visām tām sekām. Ja, tas ir egoisms, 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 ja, uzņēmē egoisms un tālāk darbojas. Ja. Un garīgā dzīve, tas ir garīgā dzīve, kurā ir vajadzīga tā brīvība, tā ir mūsu izglītība un tā ir mūsu
mūsu zinātni, mūsu mākslu, mūsu reliģiju un tā tālāk, kur ir nevajadzēšana gluži vienkārši īstā brīvība katram individam meklēt savus ceļus, savu attīstības ceļu vai ne, pašam noteikt, kas viņam dzīvē ir vajadzīgs, ko viņš grib, jo viņš atnes to līdzi sev. Ja? Un tur Itālijā, ja mēs gribam audzināt jaunu paaudzi, tad mums ir vienīgi jārūpēs par to, lai katrs atrastu to savu, ja, ko viņš ir atnesis līdzi. Paslaik mēs visa izglītības sistēma nodarbojas ar to, lai to apslāpētu, lai neļautu nekādā gadījumā cilvēkam atcerēties, kas viņš īsti ir. Ja? Viņam tiek uzspiests, uzbāsts, viss iespējamais, vai ne, un tāpēc viņš tiek korumpēts līdz jau, kamēr viņš pabeidz skolu, ja viņš ir pilnībā korumpēts. Un fiziski sagrauts, ja, un veseliski izžāvēts, ja, un arī garīgi caurstalots tā, ka viņš vairs, ja, tas tā kopumā, protams, ir izņēmumi arī. Lūk. Un saimnieciskā dzīvē tātad nekāda brīvība, ja, tur iznāk, tur tikai brālība, respektīvi, tur ir tikai jādomā par to, kā es varu iekļauties tajā dzīvē, lai man būtu iespējams apmienāt savas vajadzības, un kā es varu apmienāt citu cilvēku vajadzības. Jo, lai manas vajadzības būtu apmienātas, ir jāstrādā daudziem cilvēkiem, vai ne? Es nevaru pati sev visu nodrošināt, ja atkal domāšanu ieslēdz, ja? Visā pasaulē darbojas cilvēki, lai apmienātu mani. Ja, manas vajadzības, manas apģērbu, manu māju, un tā tālāk. Viss, kas man ir vajadzīgs, vienkārši kā cilvēkam parastam, ja? Lūk. Tādēļ tur ir tikai brālība. Brālība nenozīmē, ka visi ir vienādi, vai ne? Ir arī māsiņas, ir arī mazākas, lielākas, un vienam vairāk vajag, otram mazāk, vai ne? Bet uzmanība tātad, es teiktu tā, uzmanība pret to līdzcilvēku. Ja? Un te man visu laiku gribas citēt, vai ne? Kur ir pateic arī pirms 2000 gadiem, vai ne, kad nerūpējies par to, ko tevēst un zert un mugurā vilkt, jā, bet rūpējies par debesu valstību, jā, ka tā tevēst būs, jo tad baltais dažās mākonis zina, kas tev ir vajadzīgs. Jā. Tur ir ļoti dzīvi gudrība, šodien nav vienkārši laika tajā. Kavēties. Es gribu tikai teikt, ka tā debesu valstī visnībā nav domāta to debesīs, ja, tā ir domāta uz zemes tā taisnības, ja, mīlestības pasaule, kas mums pašiem šeit ir jāuzbūvē. Ja. Lūk, un juridiskā dzīve atkal paliek, vai ne, tas ir, tad paliek tas, kas, ja valstī, tai, kur šodien pārvalda visu it kā, ja, un kurai mēs tad, 24 gados atdodam savas balsis, apglabājam, tā teikt, uz savas balsis. No viņas paliek tikai un vienīgi tā pilnvara, ja, tā teikt,